Klusums Viļņi žāl, stovu krostā ceļus es, lai tak mani paravalns, broļeibā ar tevi mēs. Daugaveņa mēļo mūnā, gotovs koču uz laulību. Ivdeņs tavs, kai zolis man, ivdeņs tavs, kai zolis man, ivdeņs tavs, kai zolis man, orstei mūna vintulei. Lobadīna, esat sveicinoti meilī, rieziknīši i lotgolīši. Mēs itā esam atbraukuši no toļos Reigas porzalīcinotīs. Vai bija vārds vispār itā atbraukt? I, jesli Līpoja, AKA Liepāja, ir to vērts maksot 10 evrikus i pazavērtīs i tū kultūru i nezinomos grupas, smago metala grupas no Rieziknis. Turpinojumā skatāmies. Nocit īkšā, nocit. Navāk kautrietīs. Kā redzat, esam pašā Latgolis sirdī, Latgolis centrs Riezikne, Rieziknis centrs. Lai gan daudzi no jums var domāt, kur ņēvļa mēs talaņim esam, es jums saciešu tā, mēs esam mūsu vītā, mūsu dzimtenī. Es itē jūtos točni kā mojos. Itā nav cīži liela atšķirība starp mūnu sātu i ito mūsu sātu. Taida ir tai brīnišķīgo līta par Latgolī. Vienalga, kur tu atcerūdīs, vienmēr visi tevi pieņems. Es nezinu, kas itē dzīvoja, ili vispār tiekais dzīvoja, bet līta taida, ka par to jau ir itas šudiņas sižets. Mēs atbraucam, lai porbaudētu tu cīņu i savstarpējo ļūbestību vienam pret otru. Itas koncerts, kuru mēs tīvļēt apmeklēsim, jūs, skatītoji, varēsit redzēt, cik sirsnīga ir ito pilsēta, itos pilsētas ļaudis. Turpinājumā skatāmies. Nokat. Вы можете отвечать по-латышскому или нет? А по-английскому? Могу, но это надо думать очень долго. Ну ладно. Лучше по-русски. Да, мне очень плохо по-русскому. Что вы думаете про метал-группу? Мне очень нравится. Очень нравится. Да. У вас есть группы, да, вы любите или слушаете? Линкин Парк, Limp Bizkit. Это мои... Я очень люблю Limp Bizkit. Да, А, мне очень нравится. А Prodigy? Да. Да? Да. Хорошо. Вот, мне вот, да, эти группы мне очень даже близки к душе, так сказать. Ладно. Мне очень трудно. На русский? Да. Спасибо вам. Ну ладно, тогда мы... Во сколько? 8, да? 7? Да, на 7 будет. 7? Да. Я там буду. Ну ладно. Увидимся. Увидимся. Солнце. Как вас зовут? Лаура. Как Романыч. Романыч. Рада познакомиться. Ладно. Холодные руки. Сердце Да. горячее. Конечно. Ладно, спасибо вам. Jā. Vai jūs vēlētos uz interviju uz pāris jautājumiem? Nē? Nu labi. Par smago metālu. Smago metālu? Jā, par Reizekni, kas šodien koncerts notiks Līpojā. Vai jūs gribētu apmeklēt? Nē. Nē. Labi. Meitene, visu labu jums. Paldies par jūsu uzmanību. Jā, droši, viss kārtībā. Labi. Lai jums forša diena. Jā, jums arī. Paldies jums. Visu labu.
Does every old fucking man want to touch me? I do not understand that. Ar cilvēkiem, ko mums intervēt, nebija liela laime. Ili veiksme. Saciešu jūs gudīgi, neesmu tērīs latgalīts. Man ir ar akcentu, ka ir, bet es cenšos no sirds par to, ka man ir liela cīņa pret kādiem biežgalīšiem, atsavainojos pret latgalīšiem. Esam tāņiem ataukuši iz Pilskalnu, lai gan itā izavērās, ka neviena nav, no mums ir cerība kādu atrast. I, если jūs esat gatavi kopt tādus kolnus ītus sasniegumiem, tad gan jau jums patiks būt pietiekami drusmīgam, lai atbildētu par ļoti elementāriem jautājumiem. Ko jūs domājat par smago metalu? And now we are holding hardcore event in Rezekne. Nothing like this was happening for long. So Laura, please, kept this unique and historic movement. Absolutely, I will. Yes! Sveiki, mīļie! Mēs esam iekšā Līpojā. In all the languages. Absolutely, we will. We will honor the gods of heavy metal. The people of Riga, the people of Rezekne. Maybe I am changing a lot of languages, but that just means I am multicultural. Preparēšanās, kā arī pats koncerts. Mēs esam ļoti laimīgi un gandarīti, ka mūs šeit ielaida. Mēs redzam to underground kultūru, kā arī mēs esam daļa no vēstures. Rezeknē pirmais smagā metāla koncerts. Eriksona kungs mūs filmē. Es redzu Eriksona kungu, kā viņš filmē. Lauris Demand, The Legend, pārbauda mikrofonu drošību. Galvenais, lai viss ir kārtībā. Un šādi notiek Rezeknes lietiņas. Kā mana baba sacīja, es nestiešu sliktu vārdu, bet nomirs bez sības, bez groba. Tam nav nekāda sakara ar metāla pasaukumiem Rezeknē. Ļoti priecīga šeit būt. I šis mums izavērās tāpat kā Jam Sessions Viskaļūs. Jūs jūtat šo rīboņu, jūs jūtat šīs vibrācijas kūčijā, jo es jūtu. Kāpēc smīri? What the fuck do you mean by Kas tas ir? Tas ir surīmīstīk. So anyways. Mēs varam šeit pīkt? Vai tu šeit hierarhiju taisi? Cigaretes. Lobadīna, Kačpipīna, esam Līpojā ar the man, the legend himself, Liepainieks, probably says gruškaste un knausis all the fucking time, every single day. Katru pavasari saka knauls, tas ir kaivs vienkārši. Ļoti liels. So you know he's very serious about his craft. So pirmais jautājums, ko es vēlējos uzdot, ir, kāda ir sajūta būt īstos laukos? Term to True Blood. Hi, I'm a nude vampire. Hi, I'm a nude werewolf. Ir tik labs iekārts kā Juska un kā Senekāja. Un vispār šeit ir ļoti tādi, man liekas, tie lauki, tādi ļoti tādi nav pārāk apgrūtinoši. Es neteiktu, ka veikali līdzi.
And what do you think about heavy metal? Piedod, ka es mainu valodas. Es esmu mazliet iedzērusi. Viss labi. Nu, es agrāk, kad man bija 13, es biju metālists. Tā kā man ļoti liels prieks, ka es varu likt savu metālu playlistu. Kad es biju maziņš. Bet es nezinu, metālis forši. Man liekas, metālists vienmēr ir labs krauts. Es domāju, ka ar viņiem patīk iedzert arī, un viņi tad vienmēr jauki ir. Nav īsti ko citu teikt. Forši krauts. Un pirms mēs šeit ieradāmies, mēs iztaisījām interviju arī ārā ar parastajiem garām gājējiem, ar mirstīgajiem, tā teikt. Un mēs satikām vienu foršu dzērāju, kā jūs sauca Koļkins, kā jūs saucās, nazinu mēlīmuni. Bet viņš teica, ka viņa mīļākā metāla grupa ir Linkin Park. What do you think about that? Laikam jau tā ir, ja tā mīļākā grupa. tad jau nav ko pretendēt. Bet vai tu uzskati, ka Linkin Park ir metāla grupa? Es nekad neesmu klausies Linkin Park, es nezinu nevienu no viņu dziesmām. Es laikam jau nē, bet ja varbūt viņam kaut kāds jauna albuma iznāca, varbūt viņš tikai jaunos klausās. Sako aktuāli, tagad varbūt viņi kaut ko rebrandi ir uztaisījuši. Nezinu, kas Linkin Park tagad notiek. Man arī nav nejausmas, kas ar Līko parku notiek šobrīd. Tātad šobrīd mēs backstage'ā pie māksliniekiem, pie visiem leģendāriem cilvēkiem, kas veidoja šo pasākumu un izdarīja viņu par eksistējošu. Ejam iekšā. Labas dienas! Šeit mēs no Zilo avatāru zemēm Latgales Radia Vīns. Mēs gribējām uzdot poris jautājumus jūsim, vai jūs paši esat no Latgales? Es esmu no Rīgas. Kā tev šķiet, vai The Prodigy ir metāla grupa? Viņam būs koncerts, man liekas, nākamgad vai šogad Rīgā. Es nezinu, viņam dažas labas dziesmas, smagas dziesmas, man liekas. Jaunākais stāvs tāds bišķiņ reivi, tāds pārāk tāds teknoišs, tāds es nezinu, kā aprakstīt to, tāds baigais bam. Bet kaut kāds viņas agries stāv, tur diezgan industriāls tāds paliek. Tāds, man liekas, bet labi, tā ir pilnīgi muldēšana. Es domāju, ka nē. Vai jums patīk Latgale? Ļoti, jā, es bieži šeit esmu. Ko jūs domājat par smagā metālu scēnu Latgalē? Pagaidām mums nav bijis tāda informācija paplašināta. Mums arī nē, tāpēc mēs šodien devāmies misijā uzzināt vairāk par smagā metāla kultūru. Mēs pajautājām 2 bezpajumtniekiem, ko viņi domā par smagā metāla kultūru, un viņi teica, ka viņu mīļākā grupa ir Linkin Park. Vai jūs uzskatāt, ka Linkin Park ir vērts smagā metāla prestižam? Pirmais albums varbūt kaut kāds ņometāls bija. Es piekrītu. Bet kāpēc bija iedvesma taisīt tieši metāla koncertu? Tāpēc, ka tu dzīvē iet smagiem brīžiem cauri šobrīd, vai tāpēc, ka tu vēlies smagos brīžus, lai viņi atnāk pie tevis šobrīd? Cilvēki grib dzirdēt labu mūziku. Es jau nebiju tas, kas šo līdz galam tur nobakojuši. Es jau arī no cilvēkiem, kas ir no Mafaldu, vēl no daudz citu cilvēku no šejienes, kas man palīdz visu šo taisīt, viņiem arī tad ik pa laikam pabuko. Bet metāla grupas tālāk arī būs vairāk metāla pasākumu un noteikti, ka lietas arī tādi līdzīgi pasākumi arī turpināsies. Es domāju, ka cilvēkiem to ļoti vajag. Es domāju, to var redzēt pēc Facebook event tur statistikas, ka cilvēki grib to mūziku un ka šitā hardcore, šitā kultūra te ir un pastāv, un es domāju, ka viņi arī grib, viņiem nav izvēles cits, es teiktu, visā Latgalē. Es nezinu, es neesmu no Latgales. Tu izklausies pēc ne-latgalieša, bet arī tavs vārds neliecina, ka tu esi no Latgales. No Latvijas, jā, ja tu nosauci vietu par Līpoju, tad varbūt tas liecina par to, ka tu esi no Liepājas. Jā, es esmu no Liepājas. Es atzīstos. Bet es ļoti lepns par to esmu. Es jau ik pa laikam sāku intervijās, ka esmu galvenokārt Liepājnieks, tad kurzemnieks un tad latvietis. We believe in his dreams and in his imagination. Kā lūdzu?
Nākotnē metāla scēna Latgalē vai Latvijā? Nu, Latgalē redzot šo visu, tas ir iepriecinoši. Tā kā es domāju, ka te ir nākotne. Es jums piekrītu. Vai šo vāzi tu pats atvedi? Tā mana omīte Vēriņa man uzdāvināja uz atklāšanu. Kā sauc to lomi? Vēra Keidž. Es jums visiem ģimenē ir tik interesanti vārdi. Uzauc, man liekas, ir cādi. Viņi nesaka savu uzvārdu. Tā nav bērnības, viņa nav īstenībā tikai bioloģiskā omīte. Ir zažigalka. Stewie, I need your help. What is it? I have a crisis situation. Liepais Kate wants me to skulps. meet her parents. Hey guys. Kādu niebāšu kāpēc. Man valdē ir ļoti daudz uz tādā ziņā Calm skūpstījusi. down. We're all supposed to have dinner tomorrow night, and her parents are going to see that I'm a dog. Tā jau tur jau viss pat liepā vispār. Vai tev patīk īli? Nebija cita laika, man liekas. Es domāju, ka tā mūsdienas, ir sevišķi Amerikā. It kā viņš būtu pirmais un pēdējais, kas to darītu. Nu, nē, es jau... Tu būsi trendseteris ien Latgalē. Varbūt. Nu, nē, labāk, nē. Vai šādi vieglāk būs atbildēt uz jautājumiem, kad mikrofons ir pie alus glāzes? Noteikti. Ābols no zirga tālu nekrīt, kā saka. Vai tāds bija teiciens, vai arī ābols no ābeles tālu nekrīt? Kā sauc zirga kaku. He's educated, guys. Čivls, kas palika par čangali. Mans vecstāvs nav Dagds, bet es, kad pirmo reizi man nosūtīju uz Latgali, es izteicos, Čivls Čangladešā. Es jau te neatbraucu pēc savas gribas vispār. Es vienkārši stājos mākslas akadēmijā un man bija pietiekami matemātikas latviešu eksāmeni. Sekums. Bet bija budžeta vieta laikam un man aizsūtīja uz Latgali. Latgales filiāli, mākslas akadēmijas filiāli. Tā kā, jā, es nezinu, es baigais Čangals esmu. Es nezinu, vai tā drīkst teikt, man liekas, tas tagad teikt. N-word. Tam līdzīgs. Bet, nu man tā teica vismaz. Who said that? Name and username. Bibliotekāri. I'm sorry, bet mans mikrofons saka palikt ļoti jūracīgs. To ļurīgs vecīt. Nestāv. Man nestāv, bet... Kurš tev teica par N-vordu? Piedod. Mums svaiga nav, jo mēs visu sapēdām. Man neteica, ka tas ir tieši tas. Man neteica, ka tas ir tieši tas vārds, bet es domāju, ka tas ir kaut kāds... Oh, so you just want... So you just wanted to say the N-word? Es gribēju to vārdu teikt. Es viņu teicu kā piemēru vienkārši. Es jau teicu daudz cits vārds arī kā citu piemēru, bet to vajadzētu teikt vairāk nekā vienu reizi. Tu esi kā Rafaello, kas saka vairāk nekā 1000 vārdu, vai tu vēlies... Bailes no zivīm. Tu bailes no zivīm, bet tu apēdi manu zivi. Tāpēc, ka man kas bija maziņš, es ļoti daudz zivis ēdu. Man tērim ļoti negašās zivis. Viņš teica, ka zivs ir stulbs. Tad arī beidzās zivs. Ļoti ilgu laiku, līdz, man liekas, aizpagājuši, kad es sāku ēst zivi. Man ļoti garšo mēnca un butas. Tas tik latviski izklausījās, man mazliet slikti palika. Šobrīd mēs ejam pie Mafaldas. Creator, the mother, the man, the legend himself. She may be a woman, but she has huge balls herself. Hello. Hello. Fandango? That he should say to people of Latgale that he's being very good treated. Lipo is very good received here. And it all be crazy! So, you heard it from here. Mafalda agrees that Fandango is not held hostage.
We are a part of Latgale, and we will and we will support the people with creative outputs and everyone who has a vision and believes in themselves. Latgale. Vajag nice vision. Baigi neredz neko. Bet vai jūs spējat noticēt Latgalē, kurā tā jau ir ļoti maza scēna metālu grupu, lielākoties visi atbrauca no Rīgas? Šī bija Ziemassvētku dziesma, Rudolfa piemeklējis gastrīts. Priecīgu Ziemassvētkus, jā. Nē, priecīgu Ziemassvētkus. Yeah!
Paldies, ka skatījāties mūsu vlogu. Ļoti, ļoti novērtējam. Paldies, ka atnācāt visi, kas nāca. Mums par šo nemaksāja, bet mēs esam pateicīgi, jo jūs mums darbu devāt. Paldies! I finally found like